Re, viss ēters ir te! Ik gadu 26. janvārī atzīmējam Latvijas Republikas starptautiskās atzīšanas dienu. Pirms nu jau 102 gadiem Latvijas diplomātiem izdevās panākt Latvijas atzīšanu de jure. Un šis ir laiks, kad varam uzzināt, iespējams, ko vēl neiepazīt par Latvijas valsts veidotājiem un izciliem valsts vīriem. Šorīt runa būs par Satversmes tēvu un Saeimas pirmo priekšsēdētāju Fridrihu Vesmani, kuru Padomju Savienība nevien centās iznīcināt fiziski, bet arī izdzēst atmiņas par viņu. Tagad tas restaurēt palīdzēs filma Vesmaņa atgriešanās. Un studijā šorīt Tās organizētājs, arī Vesmaņa dzimtas pārstāvis Ansis Bazons un filmas režisors Raitis Ābele. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Sveicien vārdienā, protams, vispirms. Sumirāt! Tiekamies tādā zīmīgā. Kas jums dzimtas rakstos ir, Fridriks Vesmanis? Kā jūs sacītu, un, nu jā, kad jūs sākāt šo vēsturiskās apziņas atjaunošanas projektu? Personīgi man, Fridriks Vesmanis, ir manas vecās mammas, Marijas, ar uzvārdu Bazons pēc laulībām, brālis. Nu, pavisam tūs radinē. Jā, nu lūk. Un sakarā ar to, ka Fridriks Vesmanis bija atstājis dzimtas jaunākai paaudze pēcnācējiem savu rakstītu dzimtas hroniku divos biezos sējumos. Un tā glabājās Bazoņu ģimenē, bet tas nav viss stāsts. Filmā par to būs. Tad mums bija pieejami arī ļoti daudz privāti materiāli, kurus bija atstājis Fridriks Vesmanis, kad viņu izveda 1941. gada 14. jūnijā. Nu, ar šiem materiāliem mēs strādājām. Mēs tas ir dzimtai piederīgie. Tā ir Ieva Marga Markausa, geogrāfijas zinātņu doktore, kura ļoti lielu darbu ieguldīja Vesmaņa atmiņas saglabāšanā un popularizēšanā. Nu, un arī es. Nu, un jau 2012.–13. Gadā šo biezo hroniku pārveidojām grāmatas formā. Iznāca grāmata. Klausieties pagātnes soļos. Vēl ir pieejami Jelgavas muzejā. Tad ceļš ir bijis vairāk nekā 10 gadu kopumā. Jā, tiešām, kopumā. 2015. Gadā atklājām Fridriham Vesmanim un viņa sievai Bertai Vesmanai piemiņas zīmi Rundāles pagasta Sudmalu kapos. Un tāpat mums izveidojās brīnišķīga sadarbība gan ar Jelgavas muzeju, gan ārlietu ministriju, gan arhīvu. Un ārlietu ministrija izveidoja ceļojošu izstādi uz 10 planšetēm par Fridrihu Vesmani. Tā šobrīd ir izstādīta Ķeguma komercnoz virziena vidusskola. Nu, ko noteikti interesanti var doties tepat arī apskatīt, bet viens no Satversmes tēvs Saeimas pirmais priekšsēdētājs, kā jūs nu, tā īsumā raksturot, cik nozīmīgs bija Fridriha Vesmaņa devums Latvijas valstiskuma stiprināšanā un veidošanā vispār? Es domāju, ka tas ir, kā pareizi saka Dainis Īvāns, nīcināts ilgi, bet paskatoties visu šo veikumu, tas ir ļoti nozīmīgs. Tātad viņš ir Satversmes sapulces deputāts, strādā pie agrāra reformas, pie Saeimas izstrādāšanas, aizstāv Latvijas intereses pret vācu baronu, var teikt, sūdzību tautu savienībā. Saeimā, nu, acīm redzot, mēs tie tuvinieki tā domājam, ka viņu ievēlēja tāpēc par priekšsēdētāju, ka viņš pēc rakstura bija mierīgs, korekts un spējīgs samierināt dažādu domu paudējus. Raiti, režisoru noteikti iesaistām veidot arī sarunā. Cik viegli padevās šīs filmas veidošana, organizējot materiālu un pirmām kārtām jau jārunā par tā iegūšanu? Vai tas bija tiešām, kā mēs šobrīd Rans runājam, pietiekami jau biezā slānī sakolekcionēts vai nācās vēl meklēt? Tas sākās tā, ka producents Bruno Ašķuks bija runājis ar Ansi un vērsās pie manis un prasīja, vai es gribētu šo filmu veidot. Un es teicu, jā. Ar nosacījumu, ja Dainis Īvāns saraks scenāriju, tad es esmu iekšā, jo es zinu, ka tas būs labi tajā brīdī. Un tieši tā arī notika, Dainis piekrita. Un, jo tas materiāla daudzums, tā grāmata, klausoties pagātnes soļos, ir pietiekami bieza. Un kad man Bruno rādīja to grāmatu un saka, no šī vajadzētu tā kā uzrakstīt. Sākumā ideja bija par 40 minūšu filmu. Es saku, nu tad to visu informāciju, to salikt tajā. Tas ir vēl grūtāk nekā varbūt kaut kādā brīdī sarakstīt kaut ko vairāk, atlasīt to un Dainis to paveica. Un, protams, materiālus mēs
Mēs lietojām gan visus tos, kas ir dzimtas īpašumā, gan vēl iegādājāmies dažādus filmētos materiālus no ārzemju arhīviem, no Latvijas muzejiem, no okupācijas muzeja, no kara muzeja. Un vēl nedaudz mēs izmantojām mākslīgo intelektu un atdzīvinājām gan Staļinu, gan Beriju, gan Ulmani. Gan Hitleru. Tas ir tas kino maģija, kad kaut ko statiski var iekustināt. Kad kaut ko varēja, un tieši mēs filmu veidojām pagājušajā gadā, un tad tieši šīs mākslīgā intelekta iespējas, viņas tā kā sēnes sāk rasties augšā. Jā, šobrīd arī tikko redzējām fragmentu, bet pirmizrāde šovakar kino Splendid Palace būs arī cilvēki, kuriem šobrīd ir ļoti nozīmīga loma Latvijas politikā. Būs Saeimas deputāts, Saeimas priekšsēdētājs, augstākā tiesa. Kādām sajūtām sagaidat šā vakara pasākumu? Ar zinām gandarījumu, jo filmu jau nerada, lai noliktu viņu plauktiņā. Tātad mūsu vīzija bija tāda, ka filmi jārāda jo vairāk, jo labāk skolās jauniešiem. Ja? Kaut arī es tagad sastopos ar situāciju, ka arī pat manas paudzes cilvēki, ja, kuri mācījās augstskolās 70. Gados pagājušā gadsimtā par Vesmani nezin praktiski neko. Nu, viņa vārdu kā mērķtiecīgi mēģināja izdzēst. Jā, mērķtiecīgi mēģināja. Un tāpēc mēs nonācām pie šī projekta, kas saucās filma Vesmaņa atgriešanās, kuru šovakar laipni ielūdzam noskatīties kinoteātrī Splendid Palace. Ansi, pirmizrādes lampadrudzes ir? Nu, īsti varbūt nu jau vairs nav, jo pirmizrāde tādā lielos vilcienos bija Jelgavā muzejā 18. novembrī un 19. novembrī Rundālē. Tā mazā skaidiņa ir noņemta tagad jau pie liela ekrāna. Šis ir īpašais seans. Lansim ļoti patīk būt uz skatuves. gan jau arī. Novēlēsim jums tiešām skaistām emocijām piepildītu vakaru. Paldies, ka atnācāt šorīt. Un lai filma tiešām sasniedz savu mērķa auditoriju, iepazīstinot ar Fridrihu Vesmani.